Re! Viss ēters ir te! Lai radītu jaunas iespējas asins donoriem un piesaistītu šai kustībai jaunus cilvēkus, šodien Valsts asins donoru centrs atklās jaunu asins ziedošanas vietu Rīgas Austrumu Klīniskās universitātes slimnīcas stacionārā Gaiļezers. Vieta pie ieejas stacionārā būs ērti atrodama ikvienam donoram un mudinās arī pacientu piederīgos atbalstīt nelaimē nonākušos ziedojot asinis. Un turpmākajās minūtēs sarunāsimies ar asins donoru centra direktori Egitu Poli. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Pirms mēs runājam par šīs dienas jaunumu, tad ar tiem dažiem aktuālajiem skaitļiem gan iesāksim par asins krājumiem. Kāda situācija ar tiem ir pašlaik? Nu, jāsaka, pēc Jāņiem tiešām mēs izjutām nelielu donoru kritumu, trūkumu, un tāpēc arī atkārtoti aicinām tiešām donorus sarosīties un nākt atbalstīt pacientus tādēļ, ka tiešām mēs redzam, ka neskatoties to, ka varbūt liekas, ka ir vasara un atvaļinājuma laiks, tomēr saslimušo slimnīcās ir pietiekami daudz un arī asins krājums nepieciešams papildināt, lai glābtu viņu dzīvības. Mhm. Mēs redzam šeit šobrīd grafiski attēlot šo asins grupu stabiņus ar krājumu piepildījumu. Vai ir jāskatās uz to īpaši? Tie, kur vairāk trūkst, kas ir zemāki vai neatkarīgi no tā, būtu jebkuras grupas asins vajadzīgas? Jā, parasti mēs aicinām paskatīties tiešām, kuras grupas, un ja kāda grupa trūkst īpaši, tad mēs īpaši arī ar izziņu aicinām donorus, tieši šo grupu donorus nākt un papildināt krājumus. Bet, kā mēs redzam šobrīd, tas asins krājums ir tāds vienmērīgs, un B grupa rezus negatīvs, arī A grupa rezus negatīvs, un nultā grupa, kā vienmēr, ir tāds īpašs šobrīd nepieciešams. Bet mēs redzam, ka nevienas grupas stabiņš nav pilns, līdz ar to mēs aicinām visus asins grupu asins donorus tiešām pārskatīt savus iespējas un nākt un šos krājumus papildināt. Mm-hmm. Protams, jūs regulāri dodaties tuvāk un pretī ziedotājiem šajos speciālajos izbraukumos. Sakiet, kāda šobrīd ar to ir situācija vai saistībā ar to, ka vasarā ir vienkārši atvaļinājuma laiks plus viss tas sadārdzinājums vai šos izbraukumus nav palicis kaut kā grūtāk realizēt? Iznībā izbraukumus mēs tiešām ļoti cenšamies atrast jaunas izbraukumu vietas. Dažkārt tiešām ir grūtāk, īpaši grūti bija, kad mēs redzējām daudz uzņēmumu pārgājuši attālināto darbu. Pandēmijas laikā un daudz arī tā pilnībā šo klātienes darbu nav atsākuši. Un tas, protams, arī ietekmē mūsu izbraukumus, jo mēs mēģinām piebraukt maksimāli tuvu tieši donoriem. Bet tāpat laikā mēs meklējam jaunas donoru piesaistas vietas un dodamies uz pašvaldībām, uz reģioniem un ceram, ka drīz gada laikā iegūsim arī jaunu šo izbraukumu autobusu, pavisam modernu un zaļu, un tādējādi spēsim vēl vairāk donoriem piebraukt tuvāklāk. Zaļu, tas nozīmē droši vien ar elektrotehnoloģijām, ne jau krāsojums šeit būs. Krāsojums paliks mūsu sarkanais, bet tiešām mēs skatāmies tikpat zaļi, kā tas ir. Nu, tad jums būs divi vai tad vecais vienkārši tiek aizstāts ar jauno? Vecais paliks rezervē, viņš ir mums autobusu vectētiņš no 2007. Gada, bet mēs tiešām ceram, ka ar jaunu autobusu mēs būsim mobilāki un donoriem tiešām ērtāki. Bet vecais tiešām paliks un, ja būs ļoti nepieciešams, mēs brauksim arī ar viņu. Cik intensīvi autobusu vectētiņu jūlijā plānos ir nodarbināt katru dienu arī kaut kur braukt? Katru dienu, jā, mēs katru dienu praktiski dodamies uz Rīgas dažādiem punktiem un tuvākām apkārtnēm. Tā kā aicinam skatīties šajā mājaslapā donors.lv un paskatīties, kur ir tuvākā vieta tieši jums ērtākā. Mm-hmm. Nu, un tad, protams, jārunā arī par šodienas jaunumu par to, ka donoru centram būs vēl viena jauna asins ziedošanas vieta. Tā atradīsies stacionārā Gaiļezers. Kurā brīdī jūs sapratāt, ka tas ir nepieciešams, ka tur tas ir nepieciešams, kā līdz tam nonācāt? Nu, īstenībā Gaiļezera slimnīca ir lielākā, ja būtībā Rīgas Austrumu Klīniskā universitātes slimnīca ir lielākais asins komponentu patērētājs, jo tur ir visvairāk pacientu, tur ir onkoloģijas, hematoloģijas nodaļa, tur ir politrauma nodaļas, un tiešām šis patēriņš ir ļoti liels. Tur arī kādreiz bija asins sagatavošanas nodaļa, arī donoru punkts tur iepriekš bija, bet viņš bija mazāks un grūtāk
pieejams varbūt darbiniekiem zināmāks, bet grūtāk pieejams tieši tuviniekiem, kurus mēs ļoti arī aicinam un arī ārsti parasti aicina, ja ir iespējas un tuviniekam nepieciešams iet un šīs asins ziedot, tad mums ir ļoti liels prieks, ka mums izdevās atrast un vienoties ar Austrum slimnīcas vadību par tādu labāku un vieglāk atrodamu un skaistāku vietu, kur tiešām mēs visus donors mīļi gaidīsim. Vai šis tad attiecīgi asins krājums, kas tiks ziedots šajā punktā, būs tad ekskluzīvi paredzēts tieši Rīgas Austrumu klīniskais universitātes slimnīcā, kur ir liels asins patēriņš, asins komponenšu vajadzība? Nē, būtībā viss krājums mums ir kopējs, un jāsaka, ka pirms asins krājums dodas pie pacienta, tiek pārveikts nopietnas analīzes, un šis krājums tiek sagatavots, un tādējādi mēs tiešām runājam par tādu kopēju asins krājumu, kas dodas tur, kur visvairāk ir nepieciešams. Cik bieži šis punkts būs vaļā? Tas būs pastāvīgi, tas būs dažas dienas, dažas stundas? Šis punkts būs vaļā 3 reizes nedēļā, otrdienas, trešdienas un piekdienas no pulksten 8 līdz 4, piekdienās līdz pulksten 2. Nu, šodien, kā atvēršanas dienā, mēs, protams, arī gaidam gan tuviniekus, gan īpaši rakus darbiniekus pie mums. Jā, droši vien šādā vietā, kā jūs teicāt, pamanāmā, redzamā, kur tiešām cilvēki apgrozās arī tad, kad dodās kaut kādās vajadzībās. Droši vien te atgādināt, jā, ka tāda īpaša nekāda sagatavošanās jau patiesībā asins ziedošanai nav nepieciešama, ka pietiek ar to, ka cilvēks labi jūtas, vai ne, ka viņam nav nekādas tur smagas saslimšanas, tā kā var redzot šo vietu vai autobusu praktiski, jā. Vai ne, ir ļoti vienkārši aiziet arī neplānoti uz jā. Šo ziedošanu. Tā ir jā. Jūtās veselam, nu nedaudz jāpārskata savu iepriekšējā, tā sakot, slimību pieredze un arī ceļošanas pieredze, kas var būt kā īslaicīgs atteikums, arī dažādas ķirurģiskas manipulācijas, kas ir veiktas. Bet un ceļošana kopumā, attiecas uz noteiktu reģionu valstību? Jā, jā, uz eksotiskām valstīm, no kurām atbraucot, mums ir jābūt piesardzīgiem par iespējams malāriju vai dzeltenotrūdzi vai citām tādām saslimšanām, kurām ir īpaši nogaidīšanas periods nepieciešams. No šajā ziņā. Baltija vai Eiropa nebūs ekskluzīvas šajā kontekstā. Jā, un galvenais cilvēkam jau tas viss pat nav jāzina. Viņš var aiziet aprunāties un viņam visu pateiks, ja nu gadījumā būs kāds iemesls. Vēl pavisam noslēdzot mūsu sarunu, cik vispār jūs esat, nu teiksim tā, atvērti vai domājat par kaut kādiem potenciāliem jauniem punktiem, ko varbūt vajadzētu atvērt, vai šis ir tāds ārkārtas gadījums un nav nekas plānots vēl? Nu, pamatā mēs šobrīd tāds stacionārus punktus jaunus nevērsim, bet iespējams, ka mēs cilvēki jau ir iemīļojuši Mērķeļa ielas punktu, kas ir pilsētas centrā. Mums varbūt nāksies mainīt šo mājvietu un mēs pāriesim uz vēl tuvāk centram vietu. Iespējams, tas būs kādreiz jāsaktas mājā, bet pamatā mēs centīsimies donoriem piebraukt tuvāk klāt ar mūsu autobusu. No jā, kā jau teicāt, tad pēc kāda laika arī šis jaunais, zaļākais alternatīvais autobuss varētu būt. No 18 līdz 65 gadi jā, ir tas jā. Nogrieznis, kurā cilvēks taisnitā, droši jā. Varbūt asins ziedotājs. Paldies par sarunu šorīt un noteikti sveicam arī, var teikt, svētkos zināmā mērā. Jā. Šodien jaunais ziedošanas punkts tiek atvērts Gaļzerā. Sarunājamies ar asins donoru centra direktoru.